savainoto spēlētāju nav. Nu, jāteic, ka regulārajā čempionātā vispirms un vārti negaidīti. Vārti te, nu, jāsaka, ka kļūdījās vārtsargs. Diemžēl, bet mainieki gūst panākumu. Nu, diemžēl no tev vārtsarga pozīcijas prieks ir no mainieku. Rīgas prizmas vārtos. Šoreiz neveiksmīgi. Ripvārtos. Jākapitulē arī Tomam Nukam. Spēlētas ir 9 minūtes 59 sekundes. Rezultāts 1-1. Bet pietiekam talantīgi puiši, kas spēlē normālu hokeju un spēlē tā, ka gūst vārtus. Spēlē tā, ka gūst vārtus sestajā minūtē. Lūk, 2-1 vadībā izvirzās mainieti. Veiksmīgi šeit nospēlē Artūrs Batraks. No jā. Lūk, viss mainās, viss mauri mainās, viss paliek daudz interesantāk. 2-2, nekur Zemgalē neizdevās aizmukt. Lūk, tā, apsītis. Tur veiksmīgi nospēlēja arī partneri. Ļoti, un te, nu tā, te pret Gricinski. Ļoti asi pat pārlieku nospēlē un pret uzbrukumā. Vēl esot iepriekšējās epizodes iespaidā, kad Gricinskis atradās uz ledus, bet uzbrukumu turpināja Viesi un Arnis Kusiņš. Šķiet, tas bija viņš, jebābūt es arī kļūdījos. Nu jā, šī situācija bija tāda, ka...